No vairāk kā 11 miljoniem latu, kas šogad plānot Salaspils pamat budžeta ienākumos, 911 tūkstoši tiek novirzīti kultūras nozarē. Tostarp iedzīvotāju un organizāciju aktivitātes veicināšanai, rīkojot projektu konkursus. Jebkurš, izstrādājot projektu pieteikumu, var saņemt finansējumu, lai realizētu kādu savu interesantu ideju. Un, protams, mums jābūt atvērtiem pret šādu iniciatīvu. Jāatzīst gan, kad šādu iniciatīvu no trešām personām, kas tieši nav saistīts ar pašvaldībām, manuprāt, ir vēl par maz. Būtu jauki, ja šo visus kultūras projektus apgūtu nevis mūsu iestādes kultūras nam, bet apgūtu interešu grupas, sabiedriskās organizācijas, kas tiešā veidā nav saistīts ar pašvaldību. Tad es domāju, ka mēs būtu sasnieguši to mērķi.